ar dažādu izmēru namiņiem vai pat daudzstāvu savrupu namiem. Taču likuma pārkāpēji ar apbrīnojumu bezkaunību atbildīgajām institūcijām uzstāda savus noteikumus. Bijušo VDK darbinieku nelikumīgi apbūvēto Lielupes krastu apmeklēja Sanita Vīlipa. Baltās kāpas pakājē Vārnu krogā gadiem notikusi nelikumīga būvniecība. Šeit jau ir sacelti vairāki desmiti dažāda izmēra nami, kuros dzīvo bijušie VDK darbinieki. Apdzīvot Lielupes krastu padomju savienības iekšlietu ministrijas darbinieki sāka jau 70. Gados. Baltā kāpa un tai pieguļošā teritorija ir nozīmīgs rekreācijas objekts. Aizsargājumā dabas teritorijā bija izveidota telšu pilsētiņa, kur atpūtnieki uzturējās vasaras mēnešos. Taču redzot dabai nodarīto postu, Latvijas PSR ministru padome bija likusi visas būves nojaukt. Tas nenotika. Vietējo apetīte turpināja augt. Jau sākot ar 91. Gadu daudzas vasaras mājas pārtapa par kapitālām būvēm. Šobrīd 63 ēkas atrodas teritorijā, kur apbūve aizliegta. Lielākoties tur jau saimnieko bijušo čekistu bērni un mazbērni. Ekskluzīva nav nemaz viņa tik ekskluzīva vieta. Tas iemaka rūtenīgi, kad tie palīdzi nāk līdz mums saplūdina visu. Kāda tur ekskluzīva vieta? Taču sadzīves apstākļi ir daudz labāk, kā mums cenšas iestāstīt vietējiem. Turpēc speciālistu atzinumiem šī nav aplūstoša teritorija. Pēdējie celtniecības darbi vēl noritējuši pērn. Patvaļu pārtraukts nav izdevies visus šos gadus. Pati domi atzīst, ka tur ir nelikumīga apbūve, jūs redzat, ja? Jā. Ja, domas lēmumā, vai ne? Un to tagad vai ne ir legalizēs. Lai ātrāk panāktu visu uzlieto namu legalizēšanu, kooperatīva sabiedrība Vārnu krogs izteikusi atklātus draudus Jūrmalas pašvaldībai. Tā līdz šim nav pakļausies spiedienam, taču arī CAU2 kopā ar Rīgas pašvaldības uzņēmumu Rīgas meža aģentūra visai kategoriski uzstājusi uz zonējuma maiņu. Dabas pamatnes teritorijas vietā esot jābūt Priežu parka rajonam ar apbūvi. Jāpiebilst, ka CAU2 pārstāva Anna Barinova, bijušā Pareks bankas īpašnieka Valērija Argina dzīves biedre. Juristi atzinuši, ka ēkas par pastāvīgu īpašumu varēs uzskatīt, ja zemes nomas līgumi noslēgtu uz laiku virs 10 gadiem. Šogad CIA Rīgas mēs pieņēma lēmumu iznomāt uz 12 gadiem šo teritoriju. Iznomāšana vēl ir tādā stadijā, kad šis nomas līgums nav ierakstāms zemes grāmatā. Mēs tomēr gaidām to brīdi, kad Jūrmalas pilsētas dome mainīs savu teritorijas plānojumu uz apbūvi. Jāmaini uz to, kas dabā ir. Viņuprāt, vide jau esot neatgriezeniski degradēta. Interesantākais, ka Rīgas meži jau devuši atzinumu par 21 zemes gabala atsavināšanu, taču 40 ēkas izdevies legalizēt. Kādreizējais Rīgas mērs Gundars Bojārs norāda uz paša vadītās domes pieļautajām kļūdām. Man liekas, ka viņus vajadzēja nevis legalizēt, bet vajadzēja legāli pasludināt viņus par nojaucamiem, varbūt tālāk arī realizēt šos zemes gabalus. Tādā gadījumā būtu iespējams nu, teiksim, kaut kāds finansiāls iegūms Rīgas pilsētē. Nu, šis mans viedoklis, diemžēl, pārsvaru negūv. Zemju vērtētāji norāda, ka pat tagadējos tirgus apsākļos vienas vasarnīcas vērtība bez zemes ir ap 40 000 latu. Ar to arī izskaidrojama pastiprinātā interese par Baltās kāpas pakāji. Aizkulisēs runā, ka šo teritoriju jau sen noskatījuši dažādi indivīdi, kuru intereses, kā redzams, lobē atsevišķas institūcijas. Mainot zonējumu, nopelnīt varēs miljonus. Lielākās cīņas vēl esot tikai priekšā. Sanita Vilpa, Jurs Binders, Ivo Žepickis, TV3 ziņas. Krievijas pilsētā Permā nodag